Šodien Krievija pret Ukrainu atkal vērsa raķešu triecienus. Izšautas 4 kalibra raķetes, divas no kurām notriektas, bet divas trāpījušas Chmeļnickā Ukrainas rietumos. Tur tiek ziņots par vairākiem cietušajiem. Bet šobrīd esam tiešādē sazinājušies ar Gintu Amoliņu, kurš kopā ar operatoru Ingu Graudiņu pat labam atrodas Donbasā. Labvakar, Ginta. Donbasā ar vienu smagas cīņas frontai. Kāda ir situācija tur laikā, kad Krievija atkal vērš raķetes pret Ukrainu? Labvakar, skatītāji. Raķetes tiešām tiek vērstas vairāk pret lielākām pilsētām, lai grauta energo infrastruktūru šeit Donbasā. Smagākās cīņas notiek frontē ar artilēriju un pašās pirmajās pozīcijās arī apšaudēs ar ieročiem tuvcīņās. Mēs šodien devāmies uz vietām, kas ir netālu no Bahmutas, pie Bahmutas, kur ir viens no smagākajām kaujām. Tur tiek evakuēti cilvēki, ņemot vērā, ka kaut gan Ukrainas armija tur Krievijas pārspēku, tomēr pamazām Krievijai izdodas pamazām aplenkt Bahmutu, virzīties uz priekšu, tādēļ ar vien jauniem cilvēkiem nāks evakuēties. Šajās dienās arī esam bijuši frontē pie Ukrainas karavīriem, lai runātu par to, kā situāciju viņi redz laikā, kad joprojām ir artilērijas apšaudes, kara trokšņas un duna, protams, pašā frontē ir īpaši regulārs un liels. Par to visu nākamajos Latvijas televīzijas ziņu izlaidumos. Tomēr kaut ir redzams, ka Krievija pastiprina spiedienu, tomēr šī šķiet vēl ir tikai gatavošanās fāze, savā ziņā iztauftīšana un lielais Krievijas jaunais uzbrukums, par ko jau kādu laiku tiek runāts, vēl ir tikai gaidāms. To mums ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai šeit Donbasā teica Luhanskas apgabala militārās administrācijas vadītājs Serhijs Haidais. Viņš arī izteicās, ka Ukrainai īpaši šeit Donbasā katra diena ir zelta vērtē gaidot jaunus rietumu bruņojumu piegādes, ir īpaši rietumu tankus. Lūk intervija par to, kāda tagad ir situācija frontē, ar ko atšķiras Ukrainas un Krievijas taktiskie paņēmieni un kas varētu būt gaidāms 24. Februārī. Dobro večera, v Donbasi, spasibo za stretiņi s nami. Labvakar, Donbasā, paldies, ka satikāties ar mums. Fronte Luhanskas apgabalā pat laban ir ļoti saspringta. Kāda pat laban ir situācija? Pēdējās nedēļās situācija ir diezgan nopietna. Palielinājušās apšaudes un uzbrukumi no Krievijas okupācijas karaspēka puses. Es domāju, ka tā ir jau pirmā daļa no lielās ofensīvas, ko plāno Krievija. Ar šiem uzbrukumiem viņi pat labam zondē vājās vietas, cenšas tās atrast, lai pēc tam tur pārmestu galvenos spēkus. Esam dzirdējuši informāciju, ka ne tikai karavīri to skaitu mobilizētie koncentrējas, bet arī tehnikas vienības. Jā, tehniku pievedē ar vien vairāk, ļoti daudz radiolokācijas iekārtu. Mēs to redzam pēc saviem droniem. Tikko tos paceļam, tie sāk zaudēt saikni, tas nozīmē, ka viņiem ir labas uztveršanas iekārtas. Un tas nozīmē, ka viņi negrib, lai mūsu izlūki, gaisa izlūkošanas iekārtas iegūtu informāciju, kur viņiem notiek spēku koncentrēšanās, un mēs nevarētu likvidēt šos mērķus. Daudz pievada arī rezervistus, šos mobilizētos, kurus viņi apmācījuši 2 mēnešu laikā dažādos punktos Krievijā un Baltkrievijā. Vai jums ir aprēķini, cik tur varētu būt Krievijas karavīru, to skait mobilizēto? Es domāju, ka tie ir vairāk 10 000. Viņi ir ļoti daudz dažādās apdzīvotās vietās. Mums ir informācija. Vietējie iedzīvotāji saka, ka daudzkārt ir palielinājies mobilizēto skaits. Pie frontes līnijas visās apdzīvotajās vietās, kas tur ir pilnas mājas ar šiem karavīriem. Ir arī informācija par aviācijas un helikopteru daudz lielāku koncentrēšanu pie robežas un tās iesaisti. Redziet, tas nav nekāds pārsteigums, jo tad, kad smagā tehnika, kā tanki, bruņu transportieri dodas uzbrukumā ar aviācijas atbalstu, tad efekts ir daudz lielāks. Tāpēc gaidam, ka viņi dosies uzbrukumā ar aviācijas atbalstu. Tas ir dabiski, bet mēs esam tam gatavi. Skaidrs, ka būs grūti, bet izturēsim.
Tad jūs sakāt, ka šī vēl ir tikai sagatavošanās. Kad jūsuprāt varētu būt gaidāms Krievijas lielāks uzbrukums? Grūti pateikt, varbūt 24. Mēs taču zinām, cik ļoti Putins ir sajūtis prātā ar datumiem. Viņam ļoti svarīgi, lai tad kaut kas sāktos, notiktu. Varbūt tas būs 24., bet varbūt tās būs tuvākās divas nedēļas. Skatīsimies. Bet to, ko mēs redzam, viņi principā jau ir gatavi tam. Varbūt vēl pievēl klāt kaut kādas rezervas. To, što mi vidim, nu, principā, viņi už более-менее готовы. Возможно, что еще подтягиваю чуть-чуть резервы. Направление Кремень-Сватове. Virziens Kremina-Svatove, tie ir arī Ukrainas armijas mērķi, autoceļš un dzelzceļš. Ja tos izdodas atbrīvot un ieņemt, kā tas ietekmēs situāciju? То как это повлияет на ходу войны? Для нас это достаточно важно, потому что мы сможем. Tas mums ir pietiekami svarīgi, jo tad mēs varētu pāraut loģistikas ceļus okupācijas karaspēka, ne tikai autoceļu, bet arī dzelzceļu. Tad viņiem būs ļoti grūti pievilkt rezerves. Principā jau, kad viņiem sašāvām dzelzceļa līnijas, tad viņi munīciju kādu laiku pieveda ar fūrēm, lielajām kravas mašīnām. Pie Luhanskas bija rinda ar šīm fūrēm, un mūsu karavīri uzreiz sajūt atvieglojumu, jo nebija loģistikas, viņi nevarēja laikus pievest un apšaudes mazinājās. To var ļoti just. Однозначно, потому что это всё-таки не зря говорят, что это война. Protams, jo nevelti saka, ka šis ir vairāk artilērijas karš. No pirmās dienas, 24. Februāra, visas mūsu pozīcijas vienkārši diennaktīm tiek apšaudītas ar dažādiem ieročiem. Tankiem, artilēriju, reaktīvajām zalvju sistēmām, smerčiem, gradiem, uraganiem. Tā visa ir ļoti daudz Krievijas noliktavās, ļoti daudz un joprojām ir. Un ja, piemēram, raķetes, tās ir augstu tehnoloģiju sasniegums un tās nevar saražot vienā vai divās dienās, tās ir ierobežotas un to rezerves Krievijai ir mazinājušās, tad lādiņi ķetas reaktīvajām zalvju sistēmām viņiem ir ļoti daudz. Par rietumu tankiem tie būs, bet vēl jāgaida. Vai nebūs par vēlu? Для нас каждый день это на вес золота, потому что mums katra diena ir zelta vērtē, jo mums nav neierobežoti cilvēku resursi, mēs sargājam katru savu karavīru. Mums katrs kritušais karavīrs ir varonis, un tas ir smagi. Tajā pašā laikā Krievija met frontē desmitiem tūkstošu bijušo cietumnieku, pēc tam pat neviens viņus nesavāc, tā arī tur guļ nogalināti, arī ievainoti, neviens viņus nevāc. Katra diena mums maksā ļoti dārgi. Mums ir vajadzīga smagā tehnika, mums ir vajadzīgi tanki, bruņu mašīnas, kaujas mašīnas, kā Bredlija, Marderi. Mums vajadzīgi pašgājēji, munīcija, jo pirmkārt tā ir dzīvība mūsu karavīriem. Strateģiski runājot, nevar visu laiku aizsargāties. Kad mēs karojam pret tādu valsti kā Krievija, kur iedzīvotāju skaits ir 140 miljoni, tad jāpāriet uzbrukumā. Jo, ja mēs visu laiku sēdēsim aizsardzībā, tad mums pamazām samals. Vēlreiz saku, ka mums katra karavīra dzīvība ir svarīga, tāpēc ir vajadzīga smagā tehnika, lai dotos uz priekšu uzbrukumā, lai sasistu Krieviju un tālāk atbrīvotu visu Ukrainas teritoriju. Par 24. februāru teikts, ka Ukrainā par to ir it kā jaunā gada gadumīs sajūta. Kādas jums ir sajūtas, tojoties 24. februārim? Эту фразу сказал наш президент Владимир Зеленский. Šo frāzi teica mūsu prezidents Volodimirs Zelenskis. Es pilnībā viņam piekrītu, jo sākoties Krievijas pilnamēroga uzbrukumam 24. februārī daudz kas ir mainījies. Mēs bijām neatkarīga valsts, bet tā līdz galam nebijām vienota nācija. Bet pēc 24. februāra mēs īsā laikā kļuvām par Ukrainas nāciju. Nav vairs jautājumu, no kurienes nāk cilvēki, no austrumiem, ziemeļiem, dienvidiem, rietumiem vai Ukrainas centra. Visi domā un dara tikai vienu – palīdz mūsu bruņotajiem spēkiem uzvarēt. Tas mums ir pats svarīgākais. Tāpēc 24. februāris vienmēr būs Ukrainas vēsturē. Paldies jums, Luhanskas apgabala militārās administrācijas vadītājs Sergijs Haidais. Ďakujem vám. Paldies.